mēs bijām ierakstījuši albumu ar Gati Zaķi, kurš arī... Un tas bija vēl pirms brīnums, vispār Gunneri iesaistīt. Jā. Wow. Brīnums par to, kā viņš piekrita ar mums strādāt vēl nu, tajā laikā. Mēs uzaicinājām viņu uz Nabaklubu koncertu, lai jā. Viņš izvērtē, vai viņš to grib. Nu, viņš redzēja, ka viņš var pacelt mūsu līmeni. Paldies viņam. Paldies viņam. Un mēs tam momentu viņš ienāca. Mēs nezinājām, kas viņš ir, man liekas, pāris. Es zinu. Es arī zinu, jā. Alex viņš zinā. Ienāk backstage un tāds... Jā. Čau. Un kas nezinu, viņš saka, jā, ir okei, okay. Nu kaut ko pamēģināsim. Bet nu es esmu iedzērs pāris dzēriens, tā kā. Ah, un es nezinu, vai tas ir otrais dzēriens. Šitās atceras, es nezinu, vai tas ir otrais dzēriens, vai tur kaut kas ir. Kaut kā tā. Kaut kā tā viņš teica. Un, nu, varbūt abi beigās. Aha. Bet varbūt vēl joprojām sirds otrais dzēriens. Varbūt. Bet, re, kā,